Latgalē turpinās plūdi, Augšdaugavas novadā spēkā oranžais brīdinājums. Ūdens līmenis Daugavā un tās pieteku lejtecēs pārsvarā turpina kāpt vai stabilizējas. Līdz ar to situācija pagaidām vēl neuzlabojas. Bet kāds laiks gaidāms lieldienu nedēļā un vai laikapstākļi palīdzēs mazināties plūdiem, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas sarunai. Labrīt vēlreiz. Labrīt. Labrīt. Jā, sākumā tiešām par šiem plūdiem, kādas ir tās jaunākās aktuālākās ziņas par ūdens līmeni un vispār ko var prognozēt tālāk? Šorīt, kā jau Karīna lasīja, ūdens līmenis Daugavā joprojām turpina kāpt, bet lēni pēdējā diennaktī kāpums kā un kurā posmā ir diennakts laikā par aptuveni 10 centimetriem. Tas nav liels kāpums, bet brīdī, kad jau plūdi daudziet ir sākušies, tas, protams, situāciju labāku nepadara. Un arī Krāslavas un Augšdaugavas novadā Daugavai pietekošajās arī mazākajās upēs ūdens līmenis turpina kāpt. Tāpat no Baltkrievijas un Krievijas pienākošie ūdeņi ir arvien vēl joprojām lielāki. Pārējās Latvijas upēs gan situācija normalizēs, visur līmenis krīt un ūdeņi kļūst mazāk. Bet lai arī ūdens daudzums, kas pienāk no Krievijas un Baltkrievijas Daugavā, vēl turpina palielināties, katrs nākamais centimetrs, lai pakāptos, ir jābūt vēl lielākam ūdens daudzumam, jo tas noklāja arvien plašāku laukumu, un tas ūdens apjoms tam ir jābūt milzīgam, lai kāpums būtu vēl straujāks. Līdz ar to prognozēt šobrīd var droši, ka ir sākusies tā stabilizācijas daļa. Kāpums vēl turpināsies dažas dienas, bet neliels. Un prognozes rāda, ka līdz 8.–10. aprīlim tas notiks. Tātad visu šo nedēļu plūdi Augšdaugavas novadā pilnīgi pārliecinoši turpināsies, kas ir aplūdes. Tas turpinās būt aplūdes. Un nākamnedēļ tad šis līmenis pakāpeniski sāks samazināties, ko apstiprina arī jaunākās laika prognozes, kas sāksies sausa laika periods mūsu reģionā. Bet ko noteikti vēl gribēju nokomentēt šodien, šorīt ziņportālā LSM arī esmu publicējis, tur var detalizētāk iepazīties ar visu schēmu, kā plūs Daugavu, jo vainojumi Hesam, ka tas rada pļaviņu Hesam plūdi turpinās, bet es vēlreiz gribu, es mēģināšu tā vienkārši izstāstīt starp pļaviņu Hesa dambi, cik tas ir augsts, un starp Daugavpili un Augšdaugavas novada ir 20 metru atšķirība. Lai Hess apludinātu Augšdaugavas novada, tam būtu jāapludina sākumā Jēkabpils, Līvāni, un tad ūdens tiktu līdz Augšdaugavas novadam. Tas ir līdzīgi, ka šobrīd ņemot vērā, ka Augšdaugavas novads ir kā tāds liels dīķis, otrs lielais dīķis ir pļaviņu Hess, starp tiem ūdens brīvi plūst. Ietekme nav iespējama nekāda, nevis burtiski, bet tur nav nekāda. Un tāpēc es ceru, ka šī varbūt varētu būt pēdējā reize, kad cilvēki mēģina vainot Hesu tajā. Dažkārt Jēkabpilī, kad tur ir plūdi, arī tiek pieminēts Hesas kā viens no vaininiekiem. Tur gan dažās situācijās Hesu var vainot, lai gan tiešas ūdens līmeņa tur tās ietekmes nav. Hesu var radīt tos ledus sastrēgumus blīvākus, bet tas arī nav simtprocentīgi, jo pirms Hesu uzcēla vēsturiski arī ir zināms, ka tur ledus sastrēgumi ir veidojušies, jo tur, kā zināms, pirms izveidoja ūdenskrātuvi, tur bija tas mūsu vienīgais kaņons ar klinšainām upes malām, un upes gultne arī ir klinšaina, upe ir līkumaina, tur ledus sastrēgumi veidojās arī bez Hesa. Tā kā es ceru, ka beidzot beigsies tā Hesa vainošana, jo tas ir līdz absurdam brīžiem šķiet, ka cilvēki nav mācījušies dabas mācības skolā, pat pamatskolā. Un līdz ar to no nākamās nedēļas ir jācer, ka plūdi būs beigušies un sāksies tā pavasara sausā daļa. Bet vēl pirms tās nākamās nedēļas mums priekšā, tagad pēc četrām darba dienām, četras lieldienu brīvdienas, visus, protams, interesē, kāds būs laiks, cik silts būs, vai varēsim tā skaisti svinēt lieldienu sārā dabā. Siltāks kļūs, tas patiešām šodien prognozēs ir tā skaidra. Redzams vēl šodien un rīt, saglabāsies šis vēsais laiks, dažiet pat parādīsies neliels sniegs atkal, bet no trešdienas stabils temperatūras kāpums. Ja trešdien vēl izskatās diezgan daudz mākoņu, tad pēc tam lieldienu brīvdienas saulainas, sausas, naktīs temperatūra ap nuli, austrumos pat joprojām nedaudz piesals, naktī -1, -2 naktīs. Un pēcpusdienās tie būs pārsvarā 8-13 grādi, dažās dienās Zemgalē, Rīgas apkārtnē, Kurzemes dienvidos līdz 15 grādiem. Un lai arī, es domāju, ka citos gados mēs 15 grādi pavasarī aprīļa vidū liktos tā, šogad pēc tik ilga vēsuma posma, es domāju, ka mēs ļoti labi jutīsimies svinot lieldienas
ārpus telpām. Arī vējš būs lēns, saulīte spīdēs, temperatūra virs 10 grādiem. Es domāju, tas tiešām būs ļoti patīkami. Un prognozes ir stabilas vismaz par šo laika periodu, jo tas atmosfēras režīms Eiropā ļoti būtiski mainīsies. Pamatīgs anticiklons mūsu reģionā, kas nodrošina tiešām tādus nemainīgus stabilus apstākļus. Tur nekādu lielu tādu nobīžu visticamāk nebūs. Kas tālāk? Redzēsim, kādu pārsteigumu, jo aprīļa beigas un maija sākums mums ir dažkārt nesis arī sniegu. Pagaidām par to komentēt daudz nevar, bet es mums tā iepriecinošā ziņa, ka vairs nav man jānoslēdz šīs mūsu laika apstākļu sarunas ar tādu mierinājumu, ka kaut kad, kaut kur var būt. Es domāju, jā, pa ilgiem laikiem mēs varam teikt, ka ar labām ziņām. Ar labām ziņām. Brīvdienas būs skaists. Paldies.